Posso dirti? Vedati tu, ti faccio solo la fine. Ah sì, almeno il nome... Sauna dentro, sì, c'è dentro la sauna. Come si fa a parlare? Come saranno Paolo? Alex? Glaucus? Ah, neanche io, sotto le gambe. Devi scrivere anche il fondo Glaucus. Sì, neanche più si sta dicendo. Ne pare, ne pare. Ne pare, ne pare. Ne pare, ne pare. Ne pare, ne scendere là, dai, stare, poi si scala e si scende. Tacca via. Ta? Na, se? Ti riscrivi un disco Spinox. Scala sta uscendo la toilette. Tamo, Sir Gates. Tu rivanda si stava? Yeah. Da si per spirit. Casma giovane. Tu rivirtui? Sac mai te? Che ti fai? Dio divan. Ciao padre. Parste go me ne vezas. Grazie. Champagne. Da si vuoti dare se di champagne. Pasti scats. Super. Ah, este aiskars. Atrieskais vilku vaļā netiku. Jā. Es netiku ārā. Es tarīsi video un ieslēdzos. Draugs ir ļoti laba viesnīca, ļoti laba vieta. Mēs jums visiem iesakām. Sanita mums ir Sanī, mums ir atvedus uz... Nāce, the best place. Wow. Šitā jums iekšā. Vau, wow. Kā Jancītis, kā vienmēr. Jā, mūziku, visu, te jāmāk kādā. Mēs filmēsimies šovakar, Kaili, saproti? Jā, jums jāiet ar pie kompjūtera. Tad ūdentiņu lejiet. Jānis. Sanī. Paskatieties Latvijā, cik viņa ir brūna. Viņa ir tikko atlidojusi no Brazīlijas. Redziet, ja? Es jūtos kā vienkārši kā baltais cilvēks. Viņa mums ir smuka. Gandrīz 2 metri. Notievējusi. Blonda, notievējusi. Dīksis kā apelsins. Jā, bet nu... Šitas bija divāns, prāna paugurē izlaiž. Mūsu supermodeli. Redziet, kā supermodeli dzīvo. Tā viņas arī dzīvo. Skaisti. Nu, Janis, ko tu mums dari? Nu, svaršai. Jā. Prostē, ko man... Ā, tas ir šampanēts, es nav prostē. Es taisīšu vaļā. Lūdzu. Prosima. Tad mūziku. Jā. Tā jāpaskatās, kāds mums ārā ir. Skats Jānis izmuka. Mēs viņam sekojam, viņš mūs pameta. Bet mēs vēl tā neatkāpsimies, tad vienkārši. Tā, tas ir skats no atkal Jānis, redziet. Nu, mums ir milzīgi apartamenti šoreiz. Tu esi priecīgs? Viņš ir dusmīgs. Nezinu, kāpēc. Ļoti skaisti, redziet. Locarno. Nu tu kaut kā tā. Un, protams, mums ir pārsteigums no... Īpašnieku sauc. Fernando. Paldies, Fernando, par lielisko sagaidīšanu mūsu trijotnē. Mums ļoti garšo tas, ko viņš mums ir atstājis. Kā jau es iepriekš teicu, Sariņš šeit ne pirmo reizi, jo gan rīz kā mājās. Mēs atlidojām un uzreiz viņi saka, jābrauc ir tieši uz šo vietu, uz šo viesnīcu Locarno. Kur ir perfekts personāls, perfekta tīrība, kāda skaņa šampanietiņa, dzirkstošajam dzērienam.
Kādas ir labie rīcības, ja jūs redzētu? Nu, jūs jau tagad saprotiet, jā. Numur viens arī uz pudeles. Un Sanita tūlīt nogaršos to visu. Tā, redziet. Mums te ir vēl viena glāze parādījusies. Ja tā glāze būtu samāk, būtu pavisam labi. Paldies tev, mēmāte! Jā, Sanī. Grāt, Sanīme. Paldies. Nu, ko tad par lielisku vietu, par lielisku satikšanos, par lielisku draudzību un par lielisku atpūtu? Prieka. Prieka. Salute! Salute! Prieka! Salute! Salute! Salute tutti! Benvenuti a Hotel Lago Maggiore, Locarno, in Svizzera. Salute, salute. Salute, Mairoz. Uai! Grazie, grazie, grazie. Salute.